Sveiciens visiem un visām. Šodien mums ir 16. februāris, rīta kafija. Un šodien, tā kā mums ir vajadzīgs, mūsu kompānijā ir vajadzīgs bots, tad praktiski kā veidojās boti? Boti veidojās ar jaunajām tehnoloģijām, un šodien mums ir vajadzīga grupa, ja, tā tad, lai mēs varētu savienot savu kabinetu, kam vēl nav, varbūt mums ir kāds, kam vēl nav, kas vēl nav ienācis šajā te, var teikt, bota sistēmā, tad tas būs, kā saka, šodien varbūt kādam jaunums, bet patiesībā šodien nevar attīstīt biznesu internetā bez jaunākajām tehnoloģijām. Tā kā daudziem problēmu, protams, ir šie te partneri, kur meklē cilvēkus. Daudz ir gatavi kaut ko darīt, darboties, bet saskarās ar šo te dilemu. Jā, tātad mums visiem ir gan siltie kontakti, gan mūsu draugi, paziņas, radi, kurus mēs pazīstam jau sen. Jā, tātad partneri, kurus mēs pazīstam, bet, protams, lai mums būtu labi ienākumi no mūsu biznesa, kā visos biznesos, jebkurā sfērā īstenībā ir vajadzīgi cilvēki, bet cilvēkiem nekur nekas nenotiek. Ja jums kāds stāsta, ka te neko nevajag, te cilvēkus nevajag, nu, tad tie ir dzīviem meli, ja, jo, nu, patiesībā man arī bieži zvan un saka, neko te nevajadzēs tev darīt, neko nevajadzēs uzaicināt, tikai nāc, ja. Saku tā, nu, kāpēc tu man zvani, ja te neko nevajag. Tā kā šodien es jums parādīšu iespēju, kā jūs varat jau sagatavoties botu palaišanai, jo pat laban ir kompānija, kur piedāvā unikālu IT produktu, kurš palīdz atrast partnerus. Ja? Tātad, lai mēs šo te produktu varētu izmantot, mums ir nepieciešama grupa Telegramā. Un tā kā man daudz ir zvanījuši un prasījuši, kā var izveidot šo te grupu, tad es jums parādīšu soli pa solītim, kā jūs to varat izdarīt. Pāriešu uz ekrāna demonstrāciju. Tātad šeit mums jau ir grupa super briljanti, ja. Paldies, Daiga laikam ielik arī mūsu grupā šo te universālo video, ja, jo šis, kā saka, puisis, ja, puika, parāda, kā tad, nu, kā var mainīt pasauli šobrīd, un tiešām mēs esam pārgājuši daudz digitālā tādā interneta vidē, ja, un tā tad runa būs par partneriem, par cilvēkiem. Tā tad šodien, tā kā man pašai jau ir vairākas grupas, es izveidošu grupu savam vīram, profilam, ja, tā tad, kur to var atrast. Vēl viena tāda fīča, ko varbūt daudzi nezin, ka uz katru jūsu profilu Telegramā jūs varat pievienot vēl divus telefonus. Ja? Kas tam ir vajadzīgs? Tam ir vajadzīgs, protams, otrs telefons un ielādēta Telegrama. Tā kā Telegrama šobrīd ir viens no tādiem universāliem mesenžiem, kur var darīt ļoti daudz labas un interesantas lietas. Nu, praktiski tā ir otra Google. Un šeit man arī esmu izmantojusi klasisko Telegramu pa maksimumu. Vēl ir Telegrama X. Telegrama X var pievienot attiecīgi vairākus, vairāk kā trīs telefonus. Ja, tā tad vienīgais mīnus ir tas, ka Telegrama X nevar ielādēt kompjūterā. Es mēģināju, man nesanāca. Varbūt, kad es kaut ko ne tā darīju, bet klasiskā Telegrama šeit jūs varat pievienot saņemot kodu Telegramā, ja, tā tad SMS, jūs varat pievienot vairākus, vismaz vēl plus divus savus telefonus, ko es iesaku darīt arī, kāpēc, tāpēc, kad, nu, jums noteikti nāks jūsu botā daudz nepazīstami cilvēki un reakcijas var būt dažādas, lai jūs nenobloķē, lai jūs nenospamo, kā saka, iesaku katrai laicīgi padomāt vēl par rezervas telefonu. Ja? Tā tad šeit jūs redziet, kad profilā ir piedāvājums izveidot grupu, tā tad izveidot grupu, izveidot kanālu. Šī gadījumā mums ir nepieciešama grupa, ja? Tā tad spiežu šeit izveidot grupu. Tā tad man ir vajadzīgs grupai nosaukums. Nu, es viņu nosaukšu tā, kā mums ir runa par naudas magnētu. Ja? Es domāju, ka pārsvarā visi saprot krievu valodu un es domāju arī, kad
šobrīd vērojot situāciju, tad nāks ļoti daudz cilvēku iekšā tieši, kas arī saziņas, kā saka, valoda, komunikācijas valoda būs krievu valoda. Bet, nu, tā kā mums ir monē magnēts, jā, tā tad es rakstīšu mo, nei. Man ir krievu šrifts uzlikts, tā uzlikšu tūlītās. Monē magnēt. Šeit var pievienot bildīti, jā, tā tad bildīti, kur var ņemt. Bildīti var ņemt attiecīgi no saviem failiem. Man jau ir vairākas bildes veidotas, jā, tā tad mapītē sameklēšu tūlītās, sameklēšu failu. Tā tad sūtu tīkli. Nu, man, piemēram, es te, veidoju dažādas bildītes, izmantojot Canva. Parādīšu jums arī, kā Canva jūs varat izmantot Canva, lai izveidotu kaut kādu konkrētu bildīti. Ja? Nu, tā tad paņemšu šeit, piemēram, man ir izveidota šāda te bildīte. Ja? Bildītes var pēc tam arī, protams, nomainīt, ja es spiežu gatavs. Un tā tad viņš man prasa pāriet tālāk, jā, tā tad eju tālāk. Un šeit ir jautājums pievienot partnerus, jā, tā tad pievienot partnerus. Nu, vēl ko jūs variet darīt, ja jums ir, piemēram, manā gadījumā ir jau vairāk šie te profili, jā, man pilnīgi pietiek ar, nu, pievienot vienu, diviem cilvēkiem, tā tad es meklēju savu profilu otru, jā, tā tad valda. Un tādā veidā izveidoju grupu. Ja? Tā tad man grupa ir gatava. Nu, būtībā tas ir dažu minūšu darbs, ja, ieejot Telegramā un izveidot grupu. Ja? Tālāk, ko es tālāk varu darīt, tā tad es šeit varu pievienot jau dalībniekus. Ja? Tā tad varu pievienot dalībniekus no kopējā saraksta, ja? Tā tad meklējot Telegramā, ko es gribu pievienot. Ja? Tā tad iespējas ir dažādas un daudz. Ja? Tā tad šeit, protams, jūs variet atrast dažādus savus cilvēkus. Ja? Piemēram, nu, pievienoju, man prasa, vai pievienot, vai es tiešām gribu Daigu pievienot, es rakstu pievienot. Ja? Tā tad, nu, būtībā man grupa ir gatava. Lai jūs varētu viņu izmantot šim te botam, jums ir vajadzīgs, lai šī te grupa būtu nostāvējusi jums, nu, vismaz mēnesi, ja, kā izveidota grupa. Un vēl ir svarīgi, kad jūs nevarat ņemt kaut kādas gatavas grupas, kas jums droši vien ir pieejamas Telegramā, kur jūs esiet uzaicināti. Jums ir jābūt šīs te grupas īpašniekam, ja, tā tad tā ir jābūt no jums personīgi izveidotai grupai. Visos citos gadījumos jūs to nevariet izmantot. Ja? Tā tad tas ir jāņem vērā. Un, protams, kad šobrīd daudziem jau ir grupas, jūs varbūt kaut kādos citos biznesos esiet viņas veidojuši, un nu, jūs to grupu variet pārdēvēt. Ja? Un, protams, ko es iesaku, ja negaidīt, lai jūs varētu šeit nu, jau tādu apjomu, kā saka, ātrumu uzņemt saucamais trafiks, ja? Trafiks jauni partneri, tad nu, sākumā var izmantot arī pirktos trafikus. Es domāju, ka par to mēs visu uzzināsim vai nu rītdienas prezentācijā vai sestdien, ja? Jau tad, kad mēs sāksim veidot šo te botu. Bet katrā ziņā visiem tiem, kurus jūs uzaicināsiet arī turpmāk, kam ir nepieciešams šāds te instruments, ja? Tā tad ir jābūt reģistrētiem Monē magnētā. Un apmaksātiem vismaz ar trīs līmeņiem. Ja? Tas nozīmē to, ka, ja jūs gribiet veidot šo te botu kādai citai savai kompānijai, attiecīgi, tad jums ir jābūt apmaksātiem trīs galdiem vai trīs līmeņiem. Tātad sākot ar 15, ja? Tātad jau ar $15 jūs varat šeit trenēties un izmantot šo te botu konkrēti šai te kompānijai Monē Magnēts. Un otrs, protams, ja jums ir vēl citi biznesi, ja, tātad jums ir vajadzīgs vismaz divas, trīs grupas, ja, tātad izveidojiet vēl vairākas grupas, negaidiet.
lai jums viņas nostāvās. Un jau tad jūs varēsiet arī izmantojot šo te nākošo savu grupu, veidot šādus te botus vēl citām savām, kā saka, kompānijām vai biznesiem. Nu, tas būtu jāņem vērā. Kur ņem bildītes? Ja mēs jau te pagājušreiz jau trenējāmies, un es izmantoju Canva. Ja, tā tad man Canva šobrīd ir vaļā. Sakiet, vai ekrāns ir redzams? Pārgāja viņš jeb uz Canva. Nav redzams. Nav redzams. Tā tad es spiežu stop, jo, nu, Zoomam ir tāda īpašība, ka viņš negrib pāriet no viena uz otru. Tagad ir redzams droši vien. Tagad ir redzams. Tātad man šeit ir konkrēti jau Canva. Ja? Tātad Canva var būt dažādas jums mapītes, tāpat kā jau visur, ja arī jūsu kompjūterā. Šeit, kā jūs redziet, ir dažādi dizaini, ja, ko var izmantot, teiksim, jau gatavi, ja, kā šabloni. Ir dažādi elementi, ko Canva var izmantot, pielietot, nu, teiksim, veidojot bildītes. Ja. Tātad ir teksti dažādiem šriftiem, ja. Tātad arī interesanti teksti ar slīpumiem, ar, kā lai saka, ar krāsu efektiem, papildinājumiem, ja, kurus jūs varat izmantot. Un ir, protams, arī gatavi dažādi, kā saka, foto, ko jūs variet izmantot, veidojot dažādus flajerīšus, ja, ko es iesaku arī visiem silti sākt darīt, ja, tā tad mācīties veidot šādas te savas bildītes, ja, patiesībā Canva ir divas iespējas. Ir maksas iespēja, ja, un ir attiecīgi bezmaksas varianti. Es domāju, ka katram iesācējam pilnīgi pietiek ar bezmaksas variantu, lai varētu Canva izmantot. Ja, un tādā veidā sākt trenēties un veidot savus kaut kādus jau flajerīšus. Tā tad ir foni. Šeit konkrēti es arī esmu paņēmusi Canvas piedāvāto fonu, ja, kā piemēru. Protams, ka fonus var atrast arī Google, ja, meklējot bildes, foni, ja, tas viss ir pieejams, jo šobrīd pilnīgi visu materiālu var atrast Google, ja, tātad pagooglējiet, vienkārši pareizi uzdodiet jautājumu, ja tā ir krievu valoda, tas ir foto, ja, foto par attiecīgu tēmu, ja tā ir, teiksim, angļu valoda, tad bildes, ja, fotografijas latviešu valodā, tā kā to visu var atrast pa konkrētām tēmām, kas jums ir nepieciešams Google. Tātad šī gadījumā vēl ko es izmantoju, ja, tātad man jau ir no mana kompjūtera ielādēti materiāli, ja, konkrēti materiāli, kurus jūs varat izmantot, lai veidotu šādus te, kā saka, flajerīšus vai konkrēti to, kas jums ir vajadzīgs šajā te gadījumā telegrammai. Vēl ņemiet vērā, ja tā tad formātu, mazliet pievēršu šeit, lai man nav priekšā, tā tad formātam jums, tad, kad jūs gribat, lai jums bilde būtu redzama konkrēti telegrammā, tad koncentrācijai ir jābūt uz centru, ja tā tad veidojot šo te centra, nu, kā saka, šo te bildīti, ja, tā tad, lai viņa būtu nostātos jums centrā, piemēram, un būtu redzama pilnībā jūsu telegrammas šajā te kanālā, koncentrējiet visu materiālu uz centru. Tā kā man ir maksas variants, es šeit varu noņemt fonu, ja, tā tad noņemt konkrēti šeit te fonu. Un attiecīgi samazinot varbūt šo te vēl ir tāda interesanta lieta, kad es varu mainīt izvietojumu, ja tā tad man piedāvā, teiksim, es viņu varu, tā, kur man pazuda, tā tad konkrēti šo te es varu, piemēram, novietot vai no aizmugurējā plānā vai priekšējā plānā, šī gadījumā es viņu gribu novietot priekšējā plānā, tā tad, nu, kā saka, izmainu šo te pozīciju. Nu, piemēram, šis te man būs kā simbols, ja, manai magnētam konkrēti, ja, un augšā es varu ierakstīt, piemēram, tekstu, ja, tā tad paņemsim tekstu.
Nu, paņemsim šādu te, tekstu. Jā, tā tad es nodzēšu to, kas man ir liekas. Un rakstu manai magnēts. Tātad šis te teksts sastāv no divām daļām. Ja? Es viņam varu mainīt izmērus. Es viņu vienkārši nomarķēju, ja? Un tātad šeit es viņam varu samazināt, teiksim, izmērus. Varu to darīt uzreiz, ierakstot ciparus. Ja? Piemēram, nu, paņemsim 120, pamēģināsim, kas notiek, ja ir 120. Tātad jūs redzat, 120 vairāk atbilst jau šim te formam, kā saka, gabarītam. Un šeit var nomainīt arī krāsu. Ja? Nu, piemēram, es varu paņemt tekstam šādu te krāsu. Kas notiek, nu, viņa ir tāda drusciņu vairāk neitrāla. Ko vēl var darīt? Var mainīt, kā saka, šriftu, ja, saucamo burtu, kā lai saka, burtus, ja. Tātad monē magnēts attiecīgi, un šādā veidā man jau ir izveidojies, nu, drusciņu savādāks šis te uzraksts, ja, tātad. Un attiecīgi es viņu varu novietot tur, kur man vajag, ja, vai tas būs augšā vai apakšā, ja, tātad. Šeit, nu, nepatīk un pārāk blāvs, ja, nu, paņemsim, piemēram, sarkanu tekstu, ja. Un tādā veidā jums ir izveidota bildīte. Šo te bildīti jūs varat saglabāt savā kompjūterā. Ko es daru? Es parasti taisu ekrāna kopiju, ja, ja man ir, nu, teiksim, šāds te variants no Canvas, lai man nav jālādē viņš no Canvas iekšā, jo tur ir arī Canvas, kā saka, simbols. Es vienkārši viņu saglabāju un ejot savā kompjūterā attiecīgi tur, kur man ir fotogrāfijas. Tātad šeit es viņu varu vienkārši apgraizīt, ja? Apgraizīt, attiecīgi noņemot nost visu lieko. Ops, daudz atpakaļ. Mēs redzam kanvu to. Ā, viņš nepārgāja. Nē. Sorry. Tūlīt. Jā. Nezinu, kāpēc Zoomam ir tāda. Jā, viņam ir tāda īpašība nejauka. Tāda īpašība, ka viņš nepārliek. Ja tagad ir redzams. Tagad ir kanva redzama. Sorry, pagaidiet. Tā, šitas būs stop. Vēl vienreiz. Šis te variants. Nu, kur viņš Ne. man atkal iemeta kanvā? Tā, kā lai es tagad to izdaru. Vajag uz mapītes tikt. Jā, es sapratu, jā. Vēl vienreiz. Tā tad ir screenshots. Tagad ir redzams. Nu, arī kā, nu, it kā redz pagaidām. Nē, nu, tas nav Canva, tas ir tas, Ā, ko es tas jau gribu tie ir mapītē. apgraizīt jau, Jā, jā. jā. Tātad šeit es varu apgraizīt, jā, bet iesaku atstāt maliņas, tāpēc, kad savādāk viņš nebūs centrā. Jā. Tātad šeit attiecīgi man ir bilde gatava, saglabāju kopiju un es viņu parasti ielādēju savā kompjūterā. Jā. Tātad kā materiālu, tātad šeit man ir reklāma, piemēram, kā skrinu. Un tagad, izejot no šī te laukā, ieejot atpakaļ Telegramā, piemēram. Ieejot jaun izveidotajā grupā. Tagad pārgājus Telegramu, ja es eju Jā, kaut kur jā, citur. jā. Ir Telegrama, jā. Tātad šeit es varu, protams, ka mainīt gan bildes, gan visu pārējo. Ja? Tātad nospiežot uz bildi atkal files un meklēju tagad šo te jaunu izveidoto, kur es viņu ielādēju, tā dokumenti. Reklāma laikam bija. Jā, tātad šeit paņemot šo te bildi. Jūs redziet, kad atrodoties centrā visam šim te, kā saka, šim te naudas zīmēm un uzrakstam, ja, tā tad attiecīgi
es viņu varu saglabāt. Ja? Tā tad izmainīt šādā veidā vienmēr es varu fotografijas. Ja? Tāpat var mainīt arī uzrakstus un nu, būtībā tas arī būtu viss par šo te, var teikt, tēmu, kā izveidot grupu. Ja? Grupai var mainīt arī nosaukumu, bet katrā ziņā, tad, kad jūs to grupu esiet izveidojuši, iesaku nu, katru dienu pielikt klāt kādus 10-15 cilvēkus, ja? Un no saviem jau sarakstiem, kas jums ir Telegramā. Un tādā veidā uz to brīdi, kad jūs varēsiet šo te grupu sākt lietot, izmantot botam, jums jau viņā būs kaut kāds cilvēku skaits, ja, un ja jūs arī pieslēgsiet trafiku, ja, tā tad nopirksiet trafiks, protams, maksā naudu, cik daudz es uz sitienu nevaru pateikt, ja, šobrīd, bet, nu, noteikti tā nav liela nauda, bet katrā ziņā jūs paši ziniet, ka jūs ienākat, jūs uzaicinat kaut kādās grupās vai pievienojat, ja, tā tad tur jau ir vairāki tūkstoši iekšā. Un tas nozīmē to, ka, ja mēs nopirksim trafiku, ja, tā tad mums sāks nākt iekšā attiecīgi pamata bāze, ja, kura varbūt nu, neinteresēsies uzreiz par šo konkrēto tēmu, bet noteikti, kad jums būs jau kaut kur 300-400 dalībnieku šajā te grupā, tad nu, praktiski arī jums sāks nākt iekšā interesanti, kam šī te jūsu tēma būs interesanta. Ja, jo es domāju, ka šobrīd tieši piedāvājums bots, ja, kurš meklē jums partnerus, noteikti būs daudziem vajadzīga. Ja, jo nu, pat labam ir tā, ka tirgus tiešām ir piesātināts un pārsātināts, ja, bet nu, noteikti, kad instruments kā tāds varētu interesēt ļoti lielu nu, kā saka, dalībnieku skaitu, ja, kas šobrīd darbojas internetā. Kādi būtu jums jautājumi par redzēto un dzirdēto? Varbūt veriet vaļā mikrofonus. Nu, ko, ja jautājumu nav, tad visiem pie darbiem. Šodien, kā saka, prieks bija visus redzēt un gaidām informāciju, kad mums būs konkrēti jau apmācības un lai visiem izdodas. Tā kā jauku dienu un lai katram būtu rezultāti. Un, ja ir kādi Būs, būs, jautājumi, būs. protams, jūs variet Jā. izmantot mūsu čata grupu, ja, un vienkārši komunicēt un rakstīt. Tā kā. Skatos, mums ir atkal viens jauniņais, kuram ir pirmais rezultāts. Tā ir Rita. Ļoti liels prieks. Nepamanīju, re, 27 naudiņas. Nu, redzi Nu, kā. re, Es te jā. teicu, ka viss būs. Tā kā kas sāk darīt, tad nu, pat šajā te mazajā video klipā, ja, ko šodien ielikam grupā, tur arī ir nu, parādīts šis te princips, ja, tātad 3, 9 un 27. Jā, tieši Jo tas ir pats. jāsāk darboties un, protams, kad jūs jau šobrīd varat veidot flajerīšus, likt tekstus. Teksti ļoti labi ir no kanāla, ja, konkrēti no oficiālā kanāla, kam vajag. Un nu, vienkārši liekiet klāt tur savu, var teikt, bota linku un nāks jums jauni partneri. Ja, tā kā, bet ar viņiem vienalga visiem būs jākomunicē. Ja, nav tāda brīnum tableti, ja, ko var iedot un ka nekas nav jādara un viss notiek pats no sevis. Ja. Tā kā arī tie, kas jums nāks iekšā jūsu grupās, ienāks pēc jūsu linka, jo viņu noteikti būs saistīti ar jūsu reģistrācijas linku. Jums ar viņiem būs jākomunicē. Un lai jums nebūtu bailes, ka jūs varat noblaķēt, ja, tā tad laicīgi padomājiet jau par vēl vienu rezerves telefona numuru, no kura tad jūs varat ar šiem cilvēkiem vai nu sazvanīties vai sarakstīties, ja, attiecībā no tā, cik jums viņš ir pazīstams vai nepazīstams. Tā kā tas būtu jāņem vērā, ja, visiem. Labi, nu ko, ejam pie darbiem un jauku dienu visiem. Atā. Atā. Paldies. Paldies, atā. Paldies, atā. Atā.